Eirāba un Atlantijas padome. Ko viņi patiesībā dara? Sastā pēdējā daļa. Latvijā tieslietu ministrs Jānis Bordāns 2019. Gadā sāka veidot īpašu ekonomisko noziegumu tiesu. Tiesa tikai tagad sāk darbību, tomēr vēl neko nav izdarījusi. Protams, Bordāns, kurš bija biznesa partnera attiecībās ar diviem krieviem, kuri Pareks sabrukšanas laikā saņēma krāpnieciskus aizdevumus no Pareks, apzinās, ka īpašas tiesas izveide nebija nepieciešama, jo esošās tiesas varēja izskatīt šīs lietas. Piemēram, Bordāns zina, ka ERAP, Pareks un ERAP Citadele privatizācija bija krāpšana, un to var pierādīt jebkura tiesa. Rietumi, kā parasti klausoties vārdos, bet nepamanot rīcības trūkumu, līdz šim tiek apmuļķoti. Tas atspoguļoja centienus Ukrainā, kas 2019. Gadā arī izveidoja īpašu ekonomisko noziegumu augstās korupcijas apkarošanas tiesu. Šī tiesa ir cietusi no juridiskiem izaicinājumiem un nav ielikusi cietumā nevienu oligarhu. Tomēr tās pastāvēšana tika izmantota kā pamatojums, lai Starptautiskais valūtas fonds turpinātu aizdot Ukrainai vairāk naudas. Šis SVF finansējums ir pretrunīgs, jo oligarhi nozog naudu no Ukrainas tikpat ātri, cik SVF to piešķir. Lielākā šīs augstās pretkorupcijas tiesas aizstāve ir Atlantijas padome. Tomēr, tāpat kā līdzīga tiesa Latvijā, tā nav nepieciešama, jo esošo tiesu sistēmu varēja izmantot pret oligarhiem, un tāpēc tā atkal šķiet kā kavēšanās taktika. Ja Atlantijas padome patiešām vēlējās novērst problēmas gan Latvijā, gan Ukrainā, tad tā varēja paziņot, ka ERAP Pareks privatizācija bija krāpnieciska un ļāva Pareks darbībai pārcelties uz ABLV banku, kas pēc tam palīdzēja Viktoram Janukovičam un Sergejam Kurčenko izlaupīt Ukrainu. Un tas viss kopā ir galvenā noziedzīgā rīcība, kas 12 gadu laikā kopš ERAP Pareks darījuma parakstīšanas ir izraisījusi abu valstu nabadzību. Ja ERAP un Atlantijas padome patiešām vēlas cīnīties pret Putina mafiju, to starp banku piesavināšanos un naudas atmazgāšanas aktivitātēm, tādējādi ienesot īstu demokrātiju Latvijā un Ukrainā, tad tās to var pierādīt, atzīstoties jau izdarītajā, par ko tik un tā liecina Eurostat dokumenti. Tas izkropļos Putina mafiju, ne tikai slēdzot Putina darbību Latvijā un Ukrainā, bet, iespējams, arī novedot pie izmeklēšanas par Pareks investīcijām citās valstīs. Darbi runā skaļāk par vārdiem, un ERAP un Atlantijas padome varētu to paveikt jebkurā brīdī. Tādējādi beidzot izdarot to, pie kā tām bija vajadzējis strādāt visus šos gadus, kamēr plauka meli un piesekšana.